Tiem cilvēkiem, kas ir piedzimuši no augšienes. Te kāds vispār ir, kurš ir piedzimis no augšienes? Ir, ja? Jā, ir. Ir vai nav? Jā. Ir. Re, kur ir. Ne pa jokam. Tā, kas tur ir šitanī te zilajā telefonā? Virģīnija. Šitanī zilā? Kam ir zilājs? Virģīnija. Virģīnija tur ir? Aha, skaidrs. Jā, bet tev pēc smiekliem var pazīt. Es smējos, es esmu pilnā nopietnībā. Lūk, tātad, dargie draugi, es domāju, ka tas būs ļoti labs vārds, jo tas mani ļoti uzrunāja pašu, un es domāju, ka tas derēs mums katram. Tāpēc, kad, ziniet, ir moments, kad tev vienreiz, kad tu esi draudzē, vai tu esi draudzs gans, vai mācītājs, vai tu nāc uz draudzi, vai tu draudzē kalpo, vai tu, nu, jebko, lai tu nedari, tev pienāk moments, ka tev viss ir līdz kaklam. Un tas ir pats vislabākais moments, kas vien var būt dzīvē. Jo tā, kad ir viss līdz kaklām, tad noteikti būs izmaiņas. Pasaka savam kaimiņam, būs izmaiņas. Būs izmaiņas. Bet būs izmaiņas, vai ne? Virģīnija, būs izmaiņas. Āmen, ir izmaiņas, būs izmaiņas. Būs izmaiņas, jā. Es domāju, ļoti fiksi būs izmaiņas. Un es gribu... Lai jūs atverat Marka evaņģēlī pirmo nodaļu, un es nolasīšu no 35. Līdz 38. Pantam. Varbūt kāds šeit saņems apstiprinājumu tam, ko viņš jau dara, jo man ļoti patīk mācības pirmie soļi, ja, kas jādara tam cilvēkam, kas piedzimst no augšienes. Viņam ir jālīdzinās Jēzum Kristum pareizi. Nu, un tad šeit Marka pirmā nodaļā, 35. Pantā un līdz 38. Nu, arī 39. Puse, ja? Ir, atradīsi pati, ja, un tikai klusāk bišķīt, ja? Tagad Marka pirmajā nodaļā rakstīts, un no rīta gaiļos cēlies, viņš izgāja un nogāja kādā vientuļā vietā, un tur Dievu pielūdza. Un Sīmanis līdz ar tiem, kas pie viņa bija, viņam steidzās pakaļ. Un viņu atraduši, tie viņam saka, visi tevi meklē. Un viņš tiem saka, noejam citur tuvējos miestos, ka es arī tur sludinu, jo tāpēc es esmu nācis. Un 39. Pantā ir rakstīts, ka viņš gāja sludinādams Dievu vārdu, ja? Viņš gāja sludinādams evaņģēliju un izdzina ļaunos garus. Skatieties, kas notiek ar jebkuru kristieti vai tas, kurš līdzinās Jēzum Kristum, vai kāpēc mums vajag līdzināties Jēzum Kristum. Agrāk es vismaz atceros, kad es laukos dzīvoju, tad gaiļos, tas bija kaut kur 5 apmēram, plus mīnus 5,5-6, gāja no rīta govis laukt apmēram gaiļos. Vai dzirdēt, kā gaili zied, tur kikeri gūja. Tātad es saprotu, ka tagad kāds arī no rīta ceļās ar gaiļiem, ja, un iet Dievu pielūgt, ja. Šeit ir rakstīts, kad viņš izgāja kādā vientuļā vietā, es domāju, kādā vientuļā pļaviņā, vai kādā vientuļā mašīnā, un tur Dievu pielūdza, Jēzus to darīja. No rīta gaiļos cēlies, viņš izgāja un nogāja kādā vientuļā vietā, un tur Dievu pielūdza. Ja to Jēzus darīja gaiļos no rīta, kā jūs domājat, vai mums tas ir jādara no rīta? Vai mēs to daram no rīta? Mēs to daram no rīta. Mēs ejam Dievu pielūgt, ja? Un Sīmanis, nu viņš droši vien Sīmanis, nu vārds Sīmanis nozīmē to, ka viņš aizgulējās, ja? Un Sīmanis līdz ar tiem, kas pie viņa bija, steidzās pakaļ. Nu viņš nogulēja vienkārši. Un viņu atraduši, tie viņam saka, visi pārējie tevi meklē. Nu tie, kas nogulēja, ja? Un viņš tiem saka, noejam citur tuvējos miestos, ka es tur arī sludinu, jo tāpēc es esmu nācis. Jēzus atnāca tāpēc, lai sludinātu evaņģēliju. Ja mūsos iekšā dzīvo Jēzus. Vai nu kušu, vai nu. Divi varianti. Ja? Tāpēc. Tāpēc ir tāda lieta, ka mūsos dzīvo Jēzus. Jā. Jēzus nāca, ko darīt? Lūgt.
Es tikko teicu. Sludinā, jā. O. Un viņš tiem saka, noejam citur tuvējos miestos, Siguldas miestā, piemēram, nu, Siguldā ir miests, Ziepnie kalna arī ir miests, Zolitūde arī ir miests, pie botāniskā dārza arī ir botāniskā dārza miests un rajons, ja? Ka es arī tur sludinu, jo tāpēc es esmu nācis. Katrā, kurā dzīvo kungs Jēzus Kristus, viņam ir jāsludina tanī vietā, kur viņš ir, ja Jēzus tevī dzīvo. Pareizi? Skatieties. Viņš gāja sludinādams evaņģēliju un izdzina ļaunos garus. Rakstīts, ka viņš izdzina ļaunos garus. Tātad, kādām prioritātēm ir jābūt kristiešu dzīvē? Tu varētu pierakstīt, Viktorija. Kādām prioritātēm ir jābūt cilvēka dzīvē, kristiešu dzīvē? Pirmais – ikdienas lūkšana gaiļos. Nevis ar gaiļiem kopā, ne, nu varbūt var arī ar gaiļiem kopā, bet ikdienas lūkšana gaiļos. Otrais – mājas grupas apmeklēšana. Arī tad, kad negribās. Mājas grupas apmeklēšana, tā ir otrais. Un trešais – sadraudzība, sarunas ar padomdevēju vai ar līderi, kā kuru sauc tur, ja? Kurš ar ko tur lūdzās. Sadraudzība, ne tikai sarunas, bet draudzēties vajag. A to sanāk, kad iemācās pa telefonu runāt, ka jāsatiekās, tā nekā. Tad nav laika, Tad vēl kaut kas, tad ciemiņa atbrauca, tad rādi atbrauca, tad saldējumu atveda. Nevaru nevienu uzaicināt, pats gribu apēst. Ciemiņa un rādi. Par tevi mēs jau visu zinām. Tev punts pierēja ir za to. Slava Dievam, jā? Durvis ieskrēja. Forši. Tas ir tā, ka šilierējās, jā, ja nevar iet pa vidu un trāps tendrē. Tas tā parasti ir. Tātad trešais – sadraudzība, sarunas ar padomdevēju. Tādām ir jābūt prioritātēm, ja? Ikdienas lūkšanai. Vēl kāda ir prioritāte? Bībeles lasīšana. Lūkšana un kalpošana cilvēkiem. Dzīvot svētu un taisnu dzīvi, lai nevajadzētu durvīs ieskriet. Tā palīdzēs pareizi salikt prioritātes savā dzīvē. Zini, kā ir, ka tu dzīvo svētu dzīvi? Tas ir tā, ka tu visur dzīvo svētu dzīvi. Tev nav jāsaka, ai, nu, neteikšu taču es, ka esmu kristies. Nu, kurš te zinās? Nu, neviens taču nezinās. Drīkst vēlēs bībeles lasīšana. Lūkšana un kalpošana cilvēkiem. Dzīvot svētu un taisni dzīvi, tas palīdzēs neieskriet durvīs. Bet tas palīdzēs ieiet pa durvīm. Vēl viena lieta, ko es sapratu, un var pateikt pats pēc sevis. Cilvēkiem ir dabīgi, nu viņam tā dzīvē sanāk, ka viņš krīt kārdinājumā, un viņš grib darīt to, ko nevajag darīt. Šeit ir tās prioritātes, ko mēs sarakstam, pie kurām vajag piestrādāt, lai tās prioritātes īstenojās tavā dzīvē. Ikdienas lūkšanas no rītiem. Gaiļos. Un ja tev ir jāzvana savam cilvēkam, ar kuru tu lūdzies, te ir jāzvana, nevis jāpazūd. Vienkārši jāzvana un jālūdzās kopā. Tātad cilvēkiem ir dabīgi krist kārdinājumā un darīt otršķirīgas lietas, tā kad jālūdzās. Viņš negrib zvanīt, viņš nelūdzās. Tev pasaka dzīvot svētku dievbīgu dzīvi, viņš ņem un piedzerās. Un pazūd, un paiet malā. Un pēc tam brīnās, kāpēc viņam durvis strāpās. Vai vēl viss kaut kas. Nevienkārši kā... Nu tas nav... Stop. Tas nav pie mums, tas ir citur. Mums ir dievkalpojums, parunās pēc dievkalpojuma. Lūk, tā kā visādīgi gadās dzīvē. Bet cilvēkam ir dabīgi krist kārdinājumā. Bet ja tev nāk kārdinājums virsū, vai tu esi nokrits, tas nozīmē, ka ir jāmeklē un jāiet un jāmeklē
palīdzību. Tātad pareizi noliktas prioritātes, tā ir māksla nodoties Dievam vai nodot Dievam savas dzīves lielāko daļu, lai varētu veltīt laiku pašam galvenajam. Jo tas tiešām ir, tā ir māksla sakārtot savu dzīvi. Slava Dievam, slava Dievam. Mums ir jāsaprot, ka kristiešu dzīvē, lai viņa būtu veiksmīga un lai viņa būtu pilnvērtīga, ir jābūt patstāvīgam lūkšanās. Tas, ka tu lūdzies, ir labi, bet ir jābūt patstāvīgam. Jo es pats savā dzīvē esmu izbaudījis, ko nozīmē, ka tu esi patstāvīgs. Piemēram, lūdz divas nedēļas pa finansēm un kāds ir rezultāts ne tikai man, bet visiem pārējiem, ka mēs lūdzam pa draudzi. Un kā ir, ka tu neesi patstāvīgs, ka tu kaut kur izlaidi, ja? Tad piepieš tu durvīs trāpi kaut kur. Tu vairs nevar iet pa durīm, tev rēgojās, tu trāpi stenderē, tad ir punts pierē, lūpu, pušu un vēl visādīgas lietas. Ir jābūt patstāvīgam. Vēl viena lieta, ko es gribu uzsvērt. Laime skalējas savā dzīvē, esi tu pats. Starp citu. Nu kā tu var teikt, Aigar, nu Dievs ienāks manā dzīvē, un viņš man sakārtos, un Dievs pacels manu dzīvi. Dievs pacels tavu dzīvi tev tikai tad, kad tu pats lūksi pa savu dzīvi, un pats strādās pie savas dzīves. Viņš svētīs tavu roku darbu, dos tev gudrību, ja tu viņam prasīsi. Bet ja tu neko neprasīsi un gaidīsi, kamēr Dievs atnāks un viss sakārtos, es tev varu pateikt lielus jaunumus. Viņš nekad nesakārtos tevi. Nekas nenotiek uz burvju mājienu. Es palūkšos, atnākšu uz baznīcu, visi mani svētīs un man viss sanāks. Nē, tā nebūs. Šeit ir jāstrādā pašam pie sevis. Tagad gribu pateikt, kāpēc mēs to visu daram, kāpēc? 1. Korintiešiem 9. Nodaļa no 23. Līdz 27. Pantam. Kāpēc mums jālasa Bībele? Kāpēc mums ir jāsakārto savus laiks? Kāpēc mums ir jāiedziļinās vārdā? Kāpēc? Tātad 1. Korintiešiem 9. Nodaļa 23. Līdz 27. Pantam. Tātad no 23. Panta ir rakstīts, bet to visu es daru evaņģēlija dēļ, lai man būtu daļa pie tā. Vai nezināt, ka skrējēji stadionā gan visi skrien, bet tikai viens dabū godalgu? Skrieniet tā, ka jūs to dabūjat. Kas piedalās sacīkstēs, tas ir atturīgs visā. Un tāpēc viņi tāpēc to dara, lai dabūtu iznīcīgu vainagu, bet mēs neiznīcīgu. Tātad es skrienu nekā uz ko nezināmu, es cīnos nekā gaisus izdams, bet es norūdu un kalpinu savu miesu, lai citiem sludinādams pats nekļūstu atmetams. Ko tas nozīmē? Šeit ir ļoti labi parādīts par, nu, apustuls Pāvils ir runājis korintiešiem, ja, par skrējiem stadionu agrāk, Romas impērijā bija ļoti attīstītas visādīgas spēles un viss kaut kas tur bija. Un viņš šeit salīdzina ar tiekšanos pēc evaņģēlija, ar tiekšanos pēc Kristus, ar tiekšanos pēc uzvaras Dievā, kā ar skrējējiem stadionā. Ka visi gan skrien, mēs arī skatāmies olimpiskās spēles, ja ir cevišķi skriešanas, ja ir, ja? Skrien kaut kādi 20 cilvēki, bet tikai viens dabū un olimpisko zeltu. Viens dabūn sudrabu, viens dabūn bronzu, jā, laikam vairāk tur nekas nebija, jā, trīs medaļas, jā. Tātad tu meklē Dievu tā, lai tu saņemtu zeltu, tātad no Dieva, lai tu saņemtu atklāsmi, lai tu saņemtu pieskārienu. Tu nāc pie Dievu lūkšanās, lūdzies tā, lai Dievs tev atver, lai Dievs tev pieskarās, lai Dievs tev atver prātu, lai viņš tevi dziedina, lai tu vari runāt, lai tu vari būt pilnvērtīgs kalpotājs. Tu tā meklē Dievu. Ka tepat ir rakstīts, ka tu atsakies no daudz kā. Tu atsakies no alkohola, tu atsakies no meliem, tu atsakies no izlaidīga dzīvesveida, tu atsakies no kaut kādiem labumiem,
ar kuriem sevi palutinātu, ja? Nevis tāpēc, ka tev jākļūst pa kaut kādu malā tādu atsistu kristieti, kas visu nu, no visa atsakās un tikai galvenais Dievā. Mēs nerunājam par kaut kādiem tādiem, nu, greiziem, nepareiziem lēmumiem, ka tu māju pārdod visu, iznes no mājas ārā, naudu saņem, visu ziedot, tev nav ar ko elektrību samaksāt, bet tu tikai visu ziedo. Nu, mēs nerunājam par tādām muļķīgiem tādiem lēmumiem. Mēs runājam par to, ka tu meklē kungu, ka tu meklē Dievu klātbūtni, ka tu meklē svēto garu, lai saņemtu no Dieva uzvaru, jo viens vārds no Dieva saņemts var izmainīt visu tavu dzīvi pilnībā. Un mēs arī norūdam un kalpinam miesu. Ja, piemēram, atnāk kaut kāda grūtsirdība vai kaut kas, un tu domā, vai kā dzīvē neiet, nu, ja tu draudziņi nezini, kur ir laime tava, paskaties tik pudelē, citur viņas nava, tad tāda dzīve nestrādā pie mums. Ja, jo tā, kad tu paskatīsies pudelē, tu tur noslīgs vēl vairāk, visu māju izpārdosi, varbūt nepareizie draugi atnāks, vēl kaut ko nozaks, nospers, un pēc tam rezultātā, kad tu nāks pie samaiņas, ja, pie jēgas, tu būsi visu iztraulinājis, visu būsi pazaudējis, ja, un rezultātā vēl saprats, ka tev vēl problēmas vēl lielākas izaugušas, nekā bija iepriekš. Tāpēc tev ir jāsaprot, ko tu dari. Tātad, visus spēkus mēs veltam mērķa sasniegšanai, tāpat kā sporta svētkos. Par piemēram, ja tu sporto, tad tu taču eji trenējies ne priekš tā, lai paliktu pēdējais, bet priekš tā, lai kaut ko sasniegtu. Lai kaut ko izcīnīt, varbūt tās sev pierādīt vai citiem parādīt, ka tu arī kaut ko vari, ja? Šeit pie Dieva ir gluži tieši tā patās. Mēs nākam pie kunga, mēs katru rītu ceļamies no rīta uz lūkšanos priekš kā? Mēs gribam redzēt izmaiņas citu cilvēku dzīvēs, mēs gribam redzēt, kā cilvēkus Dievs dziedina, mēs gribam redzēt, kā cilvēki glābjās, mēs gribam redzēt, kā cilvēki iepazīstās ar svēto garu, kad viņiem atnāk grūtsirdības, sliktas domas, negatīvais mācās virsū, tad viņi var pasaukt svētais gars, palīdz man, piepild man, izved man, un svētais gars atnāk un sliktās domas aiziet, prieks atnāk dzīvē. Dievs dziedina sirdi, dvēseli, kaulus, miesu. Mēs gribam to redzēt, un tāpēc mēs arī cīnamies, mēs veidojam draudzi kopā ar svēto garu, Dievs mums rāda, ko mums darīt, mēs to daram, kāpēc? Tāpēc mēs gribam izpatikt, mēs gribam saņemt vainagu no Dieva, mēs gribam saņemt to pašu labāko. Tāpēc mēs dažkārt atsakamies, ja atstājam veco dzīvesveidu, atstājam vecos melus, vecos slinkumu, atstājam, ceļamies no rīta agrāk, ne jau tāpēc, ka mums negribas gulēt. Mums ļoti citreiz gribas gulēt, bet mēs ceļamies no rīta agrāk, kāpēc, lai meklētu Dievu, lai saņemtu viņu svētību, lai palīdzētu vēl daudz citiem, lai viņš svētītu roku darbu, mēs varētu pateikt, tik tiešām Dievs ir dzīvs Latvijā. Nav tikai viena himna, Dievs glāba Latviju, ja? Dievs svētī Latvijai īstenībā nekas nenotiek. Ja? Tāpēc tas ir ļoti svarīgi. Un mēs necīnamies tā kā gaisus izdami, bet mēs norūdam un kalpinam miesu, lai mēs kļūtu par ritīgiem lūdzējiem, lūdzēju karavīriem, kas kā palūdz tā notiek lietas. Un ikdienas lūkšana palīdz mums nostāties uz pareizā ceļa. Kad tu katru dienu lūdzies, Dievs svētī tevi un palīdz tev nostāties uz pareizā ceļa. Viņš palīdz arī piepildīt cilvēkiem viņu garīgās vajadzības. Tā ir mūsu kalpošana. Kad Dievs mūs piepilda un ka mēs nostājamies uz pareizā ceļa, Dievs ir tas, kas mūs virza, un ja mums sanāk vēl ceļā kādam cilvēkam pakalpot, mēs vēl pateicoties svētajam garam, kas caur mums piepilda citu cilvēku vajadzības. Mēs viņu vai iedvesmojam, vai parādam viņam izeju no kaut kāda cietokšņa, kurā viņš sēž un ārā netiek. Ja? Tā ir Dievs lava un Dievu varenība. Kāds varbūt piepildās ar prieku, kurš ir bijis noskumis. Tā ir mūsu kalpošana. Un ja mēs to nedaram, mums nav ne spēka, ne svaidījuma, ne ticības, ne mīlestības. Ko tas nozīmē? Ja tev nav ikdienas lūkšanas, ja tu nekalpo cilvēkiem, rezultātā tev nav ne spēka, ne svaidījuma, ne ticības, ne mīlestības. Un tu tāds sačākstējis. Kas notiek tad ar cilvēku, ka viņam tā notiek? Ka nav ne svaidījuma, ne spēka, ne ticības, ne mīlestības. Viņš pārvēršās par tādu
ikdienas cilvēki, kuram nav prieka, viņam negribas pucēties, viņam negribas neko darīt, viņam negribas priecāties, viņš dzīvo vienmuļ dzīvesveidu, viņam liekas, ka ar to viņš kalpo Dievam. Es viņu pateiktu, ka ar to viņš nekalpo nekam. Viņš degradē un krīt zemē. Ot, kur tā lieta ir. Ko tas nozīmē? Nav lūkšanas. Tu var teikt, oh, bet es taču katru dienu lūdzos. Ir divas dažādas lūkšanas. Ir lūkšana no dvēseles un ir lūkšana no gara. Un ja tev garā nav brīvības, tu var lūgties vienkārši tā kuļu, muļu, puļu. Neviens lāgā nesaprot, ko tu tur lūdz. Ja tev pēc lūkšanas nav ne prieka, ne gandarījuma, ka tu esi kaut ko tiešām labi izdarījis, rezultātā tev tā lūkšana kļūst mehāniska. A mehāniska lūkšana tā ir reliģija, tur Dieva nav iekšā. Un ja nav Dieva, nav piepildījuma, un rezultātā tu vari lūgt visu mūžu un piedzīvot sakāvi savā dzīvē. Un tad vēl velns tiek pie tevis klāt un saka, vod, Dievs tev nedzird, tev tas nav priekš tevis, ja? Un rezultātā cilvēki tā uztais pašnāvības vēziet prom no baznīcām un pazaudē pat savu aicinājumu. Tāpēc ir ļoti svarīga, kāda ir pirmie soļi cilvēkam, kurš ir piedzimis no augšienas. Viņam ir jāiemācās lūgt, jo lūgšana tas ir viņa gaisa. Nu, padomā, ja cilvēkam pārtrauc gaisa padevi, kas notiek ar viņu? Viņš aizrijās un nosmok. Ja viņš nosmok, viņš ir dzīvs? Tātad, ja tev nav dzīves lūkšanas, ja tu neiemācies lūk garā, tad tu nosmoc un tu paliec par reliģisku cilvēku, kurš lūkšanu gan lūdz, bet Dieva tur iekšā nav un dzīvības tur nav. Tāpēc piedzimušam no augšienas kristietim pirmām kārtām ir lūkšana. Ja? Kāds tad ir mūsu uzdevums? Iedomājieties, ja mēs, piemēram, nemākam lūgt, mēs nelasam Dievu vārdu, mēs neesam draudzē kalpošanās, mēs neesam sadraudzībā nekur. Ar Dievs mums ir Mateja 28. Nodaļā, 19. un 20. Pantā, ir devis tādu lietu, es izlasīšu. Tāpēc ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, tās kristīdami tēva, dēva un svētā gara vārdā, tās mācīdami turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis, nevis pateicis, bet pavēlējis. Un redzi, es esmu pie jums ikdienas līdz pasaules galam. Tagad jautājums. Mateja evaņģēlijā Jēzus saka, ka viņš mums ir pavēlējis kaut ko. Mateja 28, 19, 20. Jēzus mums ir pavēlējis. Ko darīt? Par mācekļiem visas tautas. Latviešu tauta tai skaitā. Kristīt viņas tēva, dēva un svētā gara vārdā un tās mācīdami turēt visu. Tātad visu, tas nozīmē iemācīties lūgt, lasīt Dievu vārdu, kalpot cilvēkiem, būt sadraudzībā, mums zināt, būt lūgšanu kalpošanā. Esat ievērojuši, gribu to vienkārši teikt pateikt, kamēr, ka muņķenam un mūsu nu, garīgam tēvam draudzi tā, kuru mēs gribam, lai tāda ir Latvijā, ka viņi dzīvo no projekta līdz projektam. Viņiem ir viens projekts, pēc tam viņi strādā uz nākošo projektu, pēc tam uz nākošo projektu, pēc tam uz nākošo projektu, un ja viņiem nav kaut kāda projekta, tad viņi ir nomiruši un degradē. Jautājums, kā mums ir? Vai mēs dzīvojam no projekta līdz projektam? Varbūt kāds var pateikt, Aigar, a kas tas projekts tāds ir vispār? Mums te nav bijuši tādi projekti. Varu tevi iepriecināt, mums bija pirmais projekts, kas saucās kā? Nometni. Nometni mums bija? Tas bija projekts? Jā. Halo, es uzlānošu skoču. Ir skoču kaut kur? Ir. Mums ir projekts. Mums tagad ir kāds projekts? Jā, lūkšana. Mums ir lūkšana nedēļa Biezbāržos. Lūkšana nedēļa. Mums ir projekts. Kurš ir lūdzis par to projektu? Viņš padomāja, es domāju, ka tu neesi lūdzis, tāpēc, ka mēs nelūdzām par to. Jā.
Mums ir, mēs lēnāk garā sākam ieiet, un dargie mīļi, es jums gribu pateikt. Mums būs projekts pēc projekta. Mums beigsies šitas projekts, sāksies nākošais projekts. Un mēs strādāsim pie tā, jo es esmu ieraudzījis, ka garīgam tētim, muņķenam, tas ir ļoti labs. Projekts no projekta, kāpēc? Projekts dod tev pendeli, tev jāiet ir darboties čiriz nihaču. Čiriz nihačuhu jāiet. Ja? Skatieties tālāk. Jēzus teica, ka viņš to mums ir pavēlējis. Kurš ir bijis armijā? Ja tev ģenerālis kaut ko pavēl, un tu neizdari, kā tev ir? Labi, ne ģenerālis tur... Šitas te... Praporšķiks, jā. Praporšķiks. Tu armijā vari iedomāties to, ka, ja komandieris kaut ko pasaka, tu vienkārši neizdari. Tu to vari iedomāties tādu variantu? Nē, nu iedomāties jau var, tas trāp gubā uzreiz uz pāris sutkām, jā, vai jā. Tev var atvērāt caurumvēžu. Aiztais varbūt mammas ratais lūk. Tātad, Mateja 28, 19, 20 gribētos, lai katrs to iemācās no galvas. Es to varētu nolasīt vēl katram. Tāpēc ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, tās kristīdami tēva, dēva un svētā gara vārdā, un tās mācīdami turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis. Un redz, es esmu pie jums ikdienas līdz pasaules galam. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņš redz, ko tu dari ikdienas. Tā ir pavēle. Tāpēc mums ir sveicināt jaunā dzīve, ko iziet katrs jaunatgrieztais. Tāpēc mums ir jaunatgriezto stācija, kam mēs ejam cauri, tie, kas nav izgājuši, ja? Tāpēc, kad Jēzus mums to ir pavēlējis, mums ir vajadzīgs pamats, mums ir jābūt pamatam iekšā, lai mēs saprotu, ko mēs daram. Tālāk. Tātad, pat efektīvākā kalpošana ir tad, kad mēs iemācamies pareizi izmantot savu laiku. To gan es gribētu, lai mēs visi pierakstām, jo man jau tas ir pierakstīts, un mums ir pareizi jāizmanto savu laiku. Lai pareizi izmantotu savu laiku, mums ir jāiemācās plānot savu laiku. Tātad plānošana mums ir vajadzīga. Katram ir vajadzīgs plānotājs, kurš ir katru nedēļu jāizpilda. Man te pateica viens īpaši ļoti svaidīts cilvēks, tas attiecās tikai uz mācītājiem, ka mums plānošanai jābūt mēnesi jau uz priekšu saplānotai. Mēs to tā arī darīsim. Dzīvosim pēc plāna. Kā teici, tā būs, saucās. Amen. Mēs to tā arī izdarīsim. Mācītājiem tas sākās pirmajiem. Pēc tam tie, kas nāk uz vadītājiem, tie ņem līdz savu plānotāju. Ja mēs redzam tavā plānotājā pilnīgi tukšas brīvas lapas, tad mēs saprotam, ka tev nav nekādu plānu un tu dzīvo Klondaikā. Un ja tev nav plānu un ja tev nav mērķa, tas nozīmē to, ka tu neko nesasniegsi un nebūsi produktīvs savā dzīvē. Tas nozīmē, ka vēl pēc kaut kādu laiku tu vilsies, ka tev nekas nesanāk, un vēl pēc kādu laiku tu purpinās, tiesās, nosodīs pats sevi un iegrims depresijā. Un vainīgs būsi, dārgais draugs, tu pats. Un Dievs neatbild tik, cik par tavu nākotni, cik tu pats, jo tu nāc pie Dievu lūdzu un prasi, un viņš tev atver, un tu pierakst to, kas tev, ko tu gribi sasniegt, un pēc tam to ar to, ko tu gribi sasniegt, nāc pie Dievu un prasi, kungs, palīdz man, es viens to nevaru sasniegt bez tevis. Man liekas, ka man nesanāks, bet tavā vārdā ir teikts, ka mēs bez tevis nevaram darīt iti neko. Kungs, palīdz šito te kopā sasniegt, vai tev piekrīt tam, kungs, palīdz man. Un to ar Dievu kopā ej, un tā, kad tu sasniedz, un Dievs tev pašķir ceļu, zini, kas tev ir sirdī? Prieks atnāk, ka tu vari, un tev atnāk ticība, jo tā, kad tu to mazumiņu esi paplānojis kopā ar Dievu, un tev tas ir sanācis, tad tev uzreiz iekšā, nu ja man šitas mazais sanāk, tad jau varbūt vēl šito es varu izdarīt. Un tad, dārgais draugs, ja tu plāno, kas notiek, tu ej no ticības ticībā, no spēka spēkā, no slavas slavā.
Un tev izdodas daudz vairāk un daudz vairāk un daudz vairāk. Un tu jau pats pēc sava plāna redzi, kā tu attīsties un ej uz augšu. Un kas tad notiek? Dzīvot gribās. Ir jāliek tikai piepūli un jāsāk plānot un jāsāk darīt. Un es redzu, ka tas ir mūsu draudzē tagad pats aktuālākais. Gan pie mums mācītājiem, gan pie pārējiem un gan pie pārējiem. Ja tu kaut ko savā dzīvē gribi izdarīt, sasniegt ir jāplāno. Un es tie jums pateikšu vēl vienu lietu. Šitādas lietas par plānošanu seminārus taisa maksā 100 eiro. Es, kad mācījos par šito te, kad es strādāju par pārvaldnieku, mūsu pārvaldnieku šefs aizsūtīja mūs uz kursiem, uz 3 dienu kursiem par plānošanu. 300 eiro kurs par 3 dienām. Mēs bijām 20 cilvēki. Kompānija to apmaksāja. Priekš tā, lai plānot šeit draudzē, mēs ne no viena neprasam naudas. Tik, cik jūs uziedojam Dievam par godu. Dievs grib jūs iemācīt plānot. Lai jūs ieplānosiet, jūs sasniegsiet kaut ko savā dzīvē. Jums pašiem prieks būs. Jūs redzēsiet, kā tas notiek. Tālāk. Tātad. Plānošana. Uz katru tas attiecās. Izstrādājiet savu kārtību savās lietās. Un jums, plānotāji, visiem pārējiem, ieplānojiet savu nedēļu. Tie, kas strādā, kas nestrādā vai vēl, ieplānojiet savu nedēļu, sakārtojiet savu nedēļu. Cikos ceļaties, cikos lūdzaties, cikos ej uz darbu, cikos no darba, kad lasi Bībeli, kādas tev lūkšanas ir, cik tu sludini evaņģēliju, cikos tu ej ciemos, cikos tu ej gulēt, sakārto, saplāno savu laiku. Tas tev palīdzēs atrast lieku pusstundu, stundu, kad tu kaut ko var izdarīt. Jo ja tev nav plānots laiks, ja tu dzīvo tā, kā sanāk, es tev varu pateikt, tev mājās vienmēr būs bardaks, tev nebūs nekādas sakārtotības, tur nevarēs atrast laiku nekur aiziet, tāpēc, ka tev viss kaut kas ir jādara, un tev viss kaut kas ir kaut kur, un tas visu dzīvi tev vilksies. Istabu savu izmazgā vienreiz, dīvānu atvelc, iztīri savu skapi sakārto, saplāno savu laiku. Un tas tā ir, un es gribu pateikt, un es jau to esi ievērojis, un mums ir tas visiem, nu tagad mēs arī savu māju kārtojam, ja? Kāpēc tas tā ir? Ja tev mājā ir bardaks, tev arī baznīcā, tavā kalpošanā būs bardaks, to tu nevarēsi izdarīt, tev nebūs laika pie kompjūtera piesēsties, tev nebūs laiks, ka to sakārtot. Es nerunāju tev konkrēti par kādu cilvēku, es runāju vispārībā. Kāpēc? Tāpēc, ka tev nekur nav kārtības. Un tad tev vajadzētu it kā tagad darīt, tev pazvan, tev jāskrien uz turieni, tev ko, kāpēc? Tāpēc, ka tev nav kārtības. Un rezultātā Dievs uzliek tev kādu darbu izdarīt, tu to nevar izdarīt tikai tāpēc, ka tev ir bardaks mājā. Ko tas nozīmē? Tas traucē kalpošanai. A ja tavu māju ir sakārtot, ja tu vari sakārtot savu māju pilnīgā kārtībā, tad ja tev kaut kur jābrauc vai kur, tu zini, tev viss ir sakārtots, tu vari to izdarīt. Un rezultātā tu nekad nekavēsi dievkalpojumus, tu vienmēr nāksi laikā, tev viss būs pakārtots. Bet tāpēc arī tā saka, ja tev mājās ir nekārtība, kā tu vari draudzē kalpot un izveidot kārtību? Tu taču visas savas mājas atnesīs uz dievkalpojumu, ar visu savu bardaku. Tāpēc pirmām kārtām, ja mēs plānojam, un vēl galvenais nav, ka tu visu laiku esi baznīcā. Tas ir labi, ka tu esi uz lūkšanām un viss kārtībā. Bet ja tev ir bardaks mājās skapī, un tu skrien, ka tik vairāk pabūt baznīcā, tad es tev drīz sākšu teikt, ka tu mājās sakārto savu māju un pēc tam nāc uz baznīcu Dievu lūgt. Tāpēc, kad ko tas līdz, ja mēs glābjam visu pasauli, ap paši aizējam bojā, kļūstam atmetam, ja? Tad bija rakstīts, kad bet es norūdu un kalpinu savu miesu, lai citiem sludinādams pats nekļūstu atmetams. Ja? Visiem būs iemācījis, kā dzīvot, bet pats. Tālāk. Tātad, ja jūsu grafikā ir lūkšana, vai jums jāiet kāds apmeklēt ciemos pie kāda jāiet, un tajā laikā sāks tavs mīļākais raidījums vai seriāls, un tu saki, es pasēdēšu, noskatīšos un tad aiziešu,
Tad tu noliec televizoru pirmajā vietā un Dievs tev ir otrajā vietā. Tev ir jāsaprot, ka jūs darāt to, kas tuvina jūs Dievam. Tātad, ja tev ir plānā ierakstīts, ka tu ej apgaitā pie kāda cilvēka, no pasišēņī, piemēram, tu ej, vai tu brauc uz kaut kurieni, pie kāda sludināt, vai vēl kaut kur, bet tev piepeš tanī laikā kāds pazvan un saka, jau klausies, var izdarīt to un to un to, vai tev kāds mīļākais raidījums sākās, atvaino man Dievs pirmajā vietā. Tev ir jānoliek Dievs pirmajā vietā, un Dievs tev sakārtos tavu laiku. Ir prioritāts, jo pretējā gadījumā kā tavs neapgriezītais raksturs salūzīs? Ja tu teiks, ko tu man tagad draudzē dzīvot, ko es nevaru nekur aizbraukt? Nē, tu var aizbraukt. Bet prioritāts. Efeziešiem 5, 16, 17. Tieši vārds priekš plānošanas. Efeziešiem 5. Nodaļa 16, 17. Te ir rakstīts. Izmantojiet laiku, jo šīs dienas ir ļaunas, tāpēc nepadodaties neprātam, bet centieties saprast, kāds ir jūsu kunga prāts. Izmantojam laiku, šīs dienas ir ļaunas, mēs izmantojam laiku, mēs saplānojam viņu. Mēs izmantojam laiku pareizi, saliekam prioritātes. Tu tā arī neaizgāji kaut nopirkt? Es esmu tev no rīta pateicu. Tas nozīmē to, ka Egils nedzird, ko viņam saka. Un vat tur ir tas āķis, ja? Dieva vārds saka, ne katrs, kas saka, kungs, kungs, ieies debesu valstībā, bet tas, kas izpilda debesu tēvu prātu. Tātad debesu tēvu prāts šodien no rīta priekš Egila bija nopirkt klādi, to, ko viņš pazaudēja sakārtot. Lai viņam viss būtu nevis uz lapiņām, kurām pēc tam ir ausis ļekas pa visām malām ārā, kuras pazūd, bet lai viņam būtu kārtībā. Viņš neņēma to vērā šodien. Tātad viņš nepildīja prātu šodien, Dieva prātu. Egi, un tas ir nopietni. Un iedomājies, šitā var būt. Tu vari ziedot visu, tu vari atdot savu miesu sadedzināšanai, ja? Un tas neko nelīdz. Paklausība ir vairāka nekā dedzināmie upuri. Pazies, Dievam vārds paklausība ir vairāk nekā viss dedzināmie upuri. Tu var 500 eiro noziedot, bet ja tu neesi paklausīgs, tas nekām neder. Pa tukšu izmest. Šeit rimītī, kad tu izkāp no maršrutnieka, var ieiet un nopirkt ladi. Nu jā, nu lūk. Tātad, turi dārgu savu laiku, kas tev dots. Tā ir liela gudrība. Mums ir jāmāk plānot laiks. Ot ir vajadzīgs plānotais, lai ierakstītu, kad ir jānopērk klāde. Kaut kādā dienā, ja? Un šeit ir rakstīts, turi dārgu savu laiku, kas tev dots, jo tā ir liela gudrība. Mēs nesam Dievu priekšā atbildību par to, kā plānojam savu laiku. Cik auglīga ir mūsu dzīve. Un mums jāsaprot, katram ikvienam, mums pašam personīgi, man pirmām kārtām, ir jāplāno savus laiks, kad un ko mēs daram, jo es došu Dievam atbildi par to, cik auglīgi ir mana dzīve. Alleluja! Jā, mēs dzirdam. Jā, viskārtībā. Lūk, tātad, turi dārgu savu laiku, kas tev dots, tā ir liela gudrība. Mēs nesam Dievu priekšā atbildību par to, kā plānojam savu laiku, cik auglīga ir mūsu dzīve. Mūsu dzīve priekš darba, mūsu dzīve priekš kalpošanas Dievam, mūsu dzīve priekš ģimenes. Mēs nesam atbildību par to. 90. psalms. 90. psalmā ir rakstīts 10. pantā. Mūsu dzīvības laiks ir 70 gadi. Un ja kāds ļoti stiprs 80 gadi, un mūža ieguvums ir grūtums un bēdas, tas paiet ātri, un mēs aizlidojam kā ar spārniem. Bet kas gan izprot tavu dusmu spēku, un kas saredz tavas bardzības niknumu? Māci mums mūsu dienas tā skaitīt, ka mēs gudru sirdi dabūnam. Un es gribu tagad pie šitā bišķīt pakavēties. Mums tiešām ir jāsaprot, dargie mīļie, mēs nākam, mēs lūdzamies,
nāk par mums svaidījums, nāk Dievu klātbūtni. Saprotiet, tas ir tas, ko Dievs dar. Dievs dod savu klātbūtni, Dievs grib mūs dziedināt, Dievs grib piepildīt mūs ar spēku, viņš grib mūs pacelt. Bet mums ir pirmā lieta, dabīgā platforma, ko mēs darām. Un ir otrā lieta no Dieva, ko Dievs dara. Un jāsajiet ir kopā, ja mēs darām to, kas mums ir jādara, un Dievs dara to, kas viņam ir jādara, tad mūsu dzīve iet uz augšu. A, ja mēs pirmo nepildām, mēs nestrādājam pie sevis, mēs neplānojam, mēs savu laiku nesakārtojam un gaidām visu laiku, ka Dievs mūs svētīs. Dievs nekad dzīvē nevar svētīt bardaku. Viņš to nevar izdarīt, jo viņš ir kārtības Dievs. Bībelē ir rakstīts, ka viņš mūs svētī, jo viņš ir kārtības Dievs. Ja mēs dabīgo platformu nedaram, ja mēs vārdu neapliecinam, ja mēs laiku priekš lūkšanas neatlicinam, ja mēs nemeklējam sadraudzību ar citiem kristiešiem, ja mēs lūkšanas neapmeklējam, ja mēs dzīvojam tā, kā mēs dzīvojam vairāk sev nekā Dievam un gaidām, ka Dievs mūs svētīs, tad jūs esat apmānīti un melos dzīvojat. Dievs nevar svētīt to, kas negrib pielikt piepūli, nu tas nav iespējams. Tas ir apmēram tas pats, kas tu ej uz darbu, nestrādā, tev algu maksā 2000 eiro. Katru mēnesi. Gribētos tā, bet tā nenotiek. Es gribu jūs vēst pareizi, jo šeit lielāko daļu, jau mēs visi, nu, izņemot, nu, Pēters pie mums, tā kā mēs teicām, viņš tā kā jauniņš un maziņš bērniņš, nu nav Pēters vairāk maziņš bērniņš, viņš jau ir jau pusaudzis, jau staigā jau. Jau ķepurojās, soskas vairs nav. Viņi jau pieaug, jau ir īsts vīrs. Ja? Un mums tālāk ir jāattīstās. Skaties vēl, es jau dažiem teicu, skaties vēl, ka Pēteris nepārauga kādu. Ja? Tas, kas 3 gadu draudzē, Pēteris aizies uz priekšu pa 7-8 mēnešiem, un tad būs lūpa līdz zemē. Kāpēc man tā neiet? Ja? Mēs paši liekam piepūli, mēs plānojam savu laiku. Mēs plānojam, mēs nesam atbildīgi par to, ko mēs daram. Mēs esam pieauguši cilvēki Dievā. Dievs grib mūs svētīt, bet izdara dabīgo platformu. Celies no rīta uz lūkšanām. Nepazūdi. Jo kā ir, vienreiz nokrīt, piedzē, otrreiz nokrīt, trešoreiz. Nu pietiek jau vienreiz, celies augšā. Jo Dievs nevar par tevi izliet svētību. Tad būs jāstaigā riņķi, iedod naudiņu, aizdod man naudiņu, palīdz man šitai, man te viss pazuda, man te tas viss un šitas. Kā ir dzīvē? Es pastāstīšu, kā ir dzīvē. Man arī bija laiks, kad es strādāju un maucu pa tusiņiem un dzerstījos. Un bija pat moments viens tāds, ka visu, ko saņēmu, visu arī nodzēru. Un otrā dienā nav nekā, man neviens neko nedeva. Man bija jāiztiek ar to, kas ir. Un pēc tam lēnā garā jāceļās augšā no tā, lai saprast, kur var būt tāds dunduks naudas. Saņem visu iztvērē uzreiz. Kad vēl nepaliek uz mēnesi, ko ēst. Ja? Kad jāiet, jābadojās, jābičojās. Ja? Un tam līdzīgi. Ir jābūt gudriem mums. Mums ir jābūt gudriem. Laiks ir jāpakārto. Un es gribu katru iedvesmot, ja tu sāks lasīt Dievu vārdu, ja tu sāks būt ikdienas lūkšanās, ja tu kaut vai nedēļu katru dienu to darīsi neatlaidīgi, tavs garīgais stāvoklis pēc nedēļas būs pilnīgi cits. Es domāju, tie, kas lūdzu, tie var apliecināt, ka tā tas ir. Tu piecelies kājās burtiski. Ja tu nāc uz mājas grupām meklē, un vēl viena lieta ir, tu nenāc atsēdēt, tu meklē kungu, un tad caur mājas grupu Dievs var runāt caur katru cilvēku. Kāds kaut ko pateiks, un tu saņems no tā atklāsmi. Viņš pat nezinās, ka Dievs viņu ir lietojis. Ar kādu sirdi tu nāc un nāc meklēt kungu. Un es gribu pateikt vēl, kad lūdzējs atzīst, ka cilvēku iznīcība vai cilvēka kritienos, ja? Šeit 90. Psalmā ir rakstīts, ja? Tas no paralēla vietas ir klāt. Kad lūdzējs, kas šeit lūdzās atzīst, ka cilvēks, ja viņš nokrīt, viņš vainojams ir pats. Ne Dievs tur vainīgs, ne apstākļi, ne tāpēc, ka kaimiņš atnāca vai vēl kaut ko. Pats tu esi vainīgs. Mutē neviens nevienam neko nelēja. Pats cilvēks ir vainīgs. Lai kurā vietā tas nebūtu kritienā. Un es gribu atzīmēt, es šodien vienkārši to sapratu, mums ļoti ir vajadzīga plānošana katram personīgi.
un arī visai draudzei kopsumā par projektiem vai ko mēs darām, mēs plānojam uz priekšu, lai mums iet pakārtoti. Tad nebūs kritieni un tad nebūs nezinīši saules pilsētā, kas nezin, ko dara. Saprotiet? Prioritātēm ir jābūt, un tas ir pats galvenais. Ja šeit ir pats galvenais, ir cilvēkam, kurš ir piedzimis no augšienes, viņam ir prioritāte Bībeles lasīšana. Un jo, piemēram, arī ot, tā liecība, man liekas, tā liecība stāstīja Viktorija. Viktorija stāstīja, es te dievkalpojumā dzirdēju. Vai Viktorija, vai kaut kur maz bērni, nu kāds bērniņš, puika, 8 gadi, nekad dzīvē neko nav varējis sasniegt, sportists viņš ir, sasniegt, un kaut kādā draudzē bērniem bija jāiemācās viss par dziedināšanu, visi panti no galvas, par to viņš saņems balvu, un viņš bija no nabadzīgas ģimenes, mamma strādāja 2 darbos, ja, un viņam neviens nekad nekādas balvas nebija dāvinājis, un viņš apņēmās savā sirdī, iemācīties no galvas visus pantus, kur rakstīts par dziedināšanu. Un viņš iemācījās un saņēma balvu, viņam bija 8 gadi. Un, protams, viņš aizgāja pasaulē un viss, un tālāk viņš tur vēl visādīgi viņam brīnumi bija. Un viņš kļuva par sportistu. Es nepateikšu, kas tas par sportistu bija, bet par sportistu. Un viņš piedzīvoja lielas traumas, viņš nokrita no augstuma mugurkaulis. Laikam 3 skriemeļi viņam, nu, ārsts viņam pateica, ka viņš nekad nestaigās. Kas? Vaņka. Tu vapšie atključina. Nu, nu, lūk. Un kad viņam, ka viņš nokrita, un ārsts viņam pateica, ka viņš nekad nestaigās, viņš jau samierinājās ar to domu, ka viņš nekad nestaigās. Un ka viņš gulēja mājās vai slimnīcā, es nepateikšu, kur viņš gulēja uz gulzi, viņam piepeši no zemapziņas uznāca, sāk nākt tie panti, ka viņš ir dziedināts, kad Jēzus uz krustu paņēma visas slimības, un viņš viņu sāka apliecināt, un pēc cik tur tiem mēnešiem viņš sāka izdarīt pirmo soli, un viņš piecēlās, un ārsts pateica, ka tas ir fenomens, tas ir brīnums vienkārši, tāpēc, ka viņš pateica, ka tas nav iespējams. Viss notika dēļ tā, ka viņš bija iemācījies no galvas pantus 8 gadu vecumā, un tā, ka viņš nokrita, viņam bija 30 gadi, un tā, ka viņš piecēlās vai 3 vai kaut kā, nu, es to gadus neatceros, kā tur teica. Bet lieta tā, ka no 8 gadiem tie vārdi pacēlās, 30 gadi bija. No zemapziņas tas pacēlās. Tas nozīmē to, ka tā kā mēs mācāmies Dievu vārdu no galvas, tas vārds paliek mūsos iekšā. Un tagad tev pienāk kaut kāda krīzes situācija, svētais gars tev paceļ augšā. A ja tev nav ko pacelt, tad tu. Tāpēc tie vārdi, ko es teicu, jāmācās no galvas panti, es to gribu pateikt, kāpēc. Kādām ir jābūt prioritātēm kristiešu dzīvē? Bībeles lasīšana. Bībele ir sarakstīta, svētais gars viņu sarakstīja caur garu iedvesmotiem cilvēkiem. Svētais gars deva, ko rakstīt, un cilvēki to rakstīja. Un Bībele pēc idejas, tā ir dzīve, tas ir dzīves Dieva vārds, tas ir pats Dievs. Bībele ir Dievs, tāpēc arī Salmana pamācībās ir rakstīts, ja tu to vīstokli apēdīsi, tas tev būs iekšā rūgts, bet viņš tev atnesīs dzīvību. Dieva vārds nes dzīvību, tāpēc ir ļoti svarīgi mācīties Dieva vārdu. Un nevis tikai psalmus, kurus tu izlasīsi jaunajā paaudzē, bet lasīt vēl joprojām jauno derību un mācīties tālāk. Lai tev nebūtu jāatsakās, un, bet mēs jaunā paaudzē mācījāmies tikai veco derību. Ja tu dzīvo tikai uz vecām atklāsmēm pērnā gada, vai kad tu tur esi bijis, ja, tad tu reliģijā esi dārgais draugs, un tas vārds nav dzīves, un viņš tev nestrādās. Tev ir jāatjaunojās, tev ir jāatjaunojās, tev ir jāatjaunojās.
Tu nevari dzīvot. Visi, kas dzīvo uz vecām atklāsmēm, tie ir reliģiozi cilvēki. Viņiem nav dzīves attiecības. Tāpēc, dargais draugs, es gribu tev vēl joprojām iepriecināt, ka tev ir jābūt ikdienas lūkšanai gaiļos, mājas grupu apmeklēšana un sadraudzība, draudzēšanās ar tavu padomdevēju vai ar to cilvēku, ar kur tu kopā lūdzies triādēs. Un dzīvot svētu un taisnu dzīvi, tas palīdzēs tev pareizi salikt prioritātes savā dzīvē. Tas ir tas, ko es gribēju šodien pateikt. Mums visiem ir vajadzīga plānošana. Mums visiem ir vajadzīga plānošana. Savu dzīves plānošanu, un mēs iesim caur projektiem. Un mūsu kalpošana pamainīsies bišķīt, jo mēs piedalīsimies visi projektos. Mēs mācīsimies staigāt ticības dzīvi. Ja mēs gribējam tādu draudzi, kādu mums ir Kijevā, tad mums ir jālīdzinās tam, kam Kijevā. Mēs dzīvojam no projektu uz projektu. Drīkst būs vēl atkārtot ikdienas lūkšanas gaiļos. Tālāk. Lūkšanas ar savu triādes, jā? Lūdzies ar savu vadītāju, ar kur tu lūdzies. Bet tu jau to pierakstīji no sākuma. Es jau to teicu vienreiz. Tu raksti otram vagam. Tas ir ar Virģīniju, ja? Ja. Tas ir ļoti svarīgi. Katram ikvienam saprast prioritātes. Pazvanīs Virģīnijai, viņa tev pateiks. Jā. Un prioritātes. Tas ir pats galvenais. Salikt. Plānošana. Ja tu plānos, tu daudz vairāk varēsi izdarīt, nekā ka tu neplāno. Tas tā ir. Plānošana tev noliks pie vietas, tā tev disciplinēs. Bet man tagad nav darba, ko lai es daru? Neko, zvani Virģīnijai, es redzēju, ko darīt. Nezinu, ko tev darīt.